ir Ziemassvētku laiks. Un, kolēģi, pietiek tracināt Latvijas cilvēkus. Gan tos, kuri pārstāv mazākuma tautības, gan latviešu. Tāpēc jaunajā gadā saskaņas centrs novēl attapties un padomāt, vai tiešām esam demokrātiski un tiesiski valsts. Mēs esam savas valsts patrioti, un mums rūp Latvijas nākotne, jo šī zeme, kur dzīvos mūsu bērni un mazbērni. Pēdējo 20 gadu laikā labējie ir pieļaujuši desmitiem kļūdu ekonomikas, finanšu un sociālā jomā. Drīz visiem kļūst skaidrs, ka viņi ir pieļaujuši arī desmitiem kļūdu nacionālajā politikā. Tāpēc šodien mēs nepiedalīsimies šajā farsā un saskaņas centrs atstāj šo zāli. Paldies. Aplausus. Pret ir pieteicies runāt deputāts Raivis Dzintars, lūdzu. Cienījumā Saeimas priekšsēdētāja, godā tie kolēģi, pēc tik emocionāli skaista notikuma, protams, ir ļoti grūti sakoncentrēties, runāt pa lietu, bet es mēģināšu. Nacionāla apvienība, protams, aicina noraidīt grozījumus un nedot tās tālākai skatīšanai komisijās. Noraidījusi Saeima ir daudz likumprojektus, arī dažādas atvēsmes grozījumu piedāvājumus, taču šoreiz situācija ir īpaša. Faktiski tas ir spļāviens sejā tiem latviešiem, kas jau reiz ir piedzīvojuši divvalodību 50 gadu garumā, bet bez iespējām nobalsot pret. Protams, ka divvalodība Latvijā nebūs. Tā nebūs nekad. Tas ir tas, kas šodien būtu jāapsaka visām valsts augstākajām amatpersonām. Latvijā vienmēr būs tikai viena oficiālā valoda, un tā ir latviešu valoda. Ja tomēr referendums notiks, tad Latvijas iedzīvotājiem jābalso pret ne jau tāpēc, lai parādītu, ka esam vairāk, bet lai dotu vērtējumu arī līdzinējam valstiskās politikas trūkumam nacionālos jautājumos. Būs jābalso pret referendumā, lai iestātos par latvisku Latviju. Un šodienas balsojums, lai ir kā signāls, ka pretlatviskas idejas Latvijā nav un nebūs apspriežams. Paldies! Savukārt, kā otra augstākā amatpersona, es no šīs tribīnes varu zvēt. Ka lai ko es darītu, lai ar ko es nodarbotos, es varu apsolīt, ka latviešu valoda vienmēr būs vienīgā valsts valoda mūsu valstī, mūsu Latvijā. Lai Dievs svētī Latviju! Varam turpināt un uzsākt mūsu 22. decembra kārtējo Saeimas sēdi. Tātad pirms mēs sākam izskatīt apstiprināto dienas kārtību, Saeimas prezidijs ir saņēmis vairākus priekšlikumus par iespējamajām izmaiņām šīs dienas sēdes darba kārtībā. Tātad deputāti Elksniņš, Gešins, Zariņš, Radionovs, Ivanovievs, Sējev ir iesnieguši pieprasījumu ministru prezidentam Valdim Dombrovskim par valdības bezdarbību valsts interešu aizstāvībā saistībā ar Sija Latros transnaftas vada Polocka Ventspils esošās tehnoloģiskās naftas buferu naftas īpašuma tiesībām. Tad šis pieprasījums ir iesniegts līdz 12:00 un deputātiem ir bijis pieejams no 14:00. Tātad...